Un zini, vecīt, man tur nav vēl... laika. Man nav laika, man jālaiž uz cehu, Uz kurien viņš aizlaid? Es nezinu. Kaut kur. Ejam pakuši. Bakers iela, tu dzirdēji? Bakers 3. Bakers iela. Nu jā, mēs pašreiz atrodamies vienā fabrikā, vienā no tām, kura vēl ir dzīve Latvijā. Mēs Dāmu paradīzi filmējam 10, būtībā 20 dažādās vietās. Šīs lokācijas ir nosaka būtībā laiks. Šais brīvdabas izrādēs nākamā gada vasarā stāstīsim par Eiropas modas vēstures notikumiem. Un šie Eiropas modas vēstures notikumi tiek pašreiz iefilmēti priekš scenogrāfijas. Un katra desmitgade tiek filmēta pavisam citās vietās. Dažas tiek filmētas vienā vietā, dažas tiek filmētas vairākās vietās. Šodien mums ir 40. Gadi, un mēs esam izvēlējušies Fabriku Lēntu. Dāmu paradīze sākas 1900. Gadā un beidzas 2000. Gadā. Tas nozīmē aptverot 10 gadus ar dažādām kaislībām, dažādām personībām. Šo personību lomās iejūtas teātru aktieri, piedalās 10 modas mākslinieki. Katrs no viņiem veido vienu kolekciju. Katrā no šiem izrādēm ir viņu veidot tērpi, tātad viens mākslinieks, viena izrāde. Nezinu, varbūt, kad kaut kas arī varēs nonākt Liktenes lietu muzejā no šiem tērpiem, jo mums viņi, protams, ir ļoti daudz, bet Liktenes lietu muzejā mēs aicinām rīdziniekus pieteikt priekšmetus un lietas, kas ir bijuši svarīgi viņiem dzīvē. Un būtībā, ja atbraukt kāds no Afrikas un teikt, es gribu, I would like to present anything in your Liktenes lietu muzejā, es saku, jā, lūdzu, laipni lūgtumi. Tātad visi laipni.